Šokar ziņu sāksim ar ļoti priecīgu vēsti no Austrijas galvaspilsētas Vīnes. Tur šokar norisinājās Eirovīzijas dziesmu konkursa otrais pusfināls un septītais gads Latvijai ir izrādījies šoreiz veiksmīgi. Sešus gadus nekādi nespējām iekļūt Eirovīzijas dziesmu konkursa finālā. Un, nu, tad beidzot, mūsu pārstāvēja aminātāja šo tradīciju ir izdevies laust un Latvijas pārstāvi redzēsiet sestdienas lielajā dziesmu konkursa finālā. Un šobrīd pa tālruni esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Eirovīzijas dziesmu konkursa projekta vadītāju Zitu Kaminsku. Sveiks, Zita! Sveiki, sveiki, labvakar! Nu, droši vien jāsāk jau ar lieliem sveicieniem un apsveicieniem. Lielisks panākums jau šobrīd, vai ne? Paldies, jā, tas tiešām, mēs to ļoti ilgi gaidījām un ļoti ilgi uz to gājām. Milzīgs paldies Aminatai par to, ka viņa uzrakstīja tik labu dziesmu, ka viņa vispār ir tik talantīga un laba dziedātāja. Un paldies Latvijas skatītājiem, kas iebalsoja. Ir tiešām prieks ar viņu strādāt un nu ir rezultāts. Bet tagad jau droši vien tas pats lielākais darbs vēl tikai priekšā, un šodien mēs ar kolēģiem skatoties Aminatas uzstāšanos runājām par to, ka tik maza, skaista, pievilcīga meitene ar tik ļoti spēcīgu, stipru balsi visu taču vēl neizkliedza šokad, neizdziedāja. Protams, ka nē, viņi ir profesionāli, viņi zina, kā nodziedāt labi un balsi pietaupīt arī labai vietai finālā. Ko jūs šokar vēl darīsiet? Kā svinēsiet šo iekļūšanu no finālā? Nu, pirmkārt, mums tagad būs preses konferences. Pieļauju, ka skatītāji arī var pasakot līdzi Eurovision TV, ko Aminata teiks preses pārstāvjiem un kuru kārtas numuru mums izlozēs, ar kuru kārtas numuru mēs startēsim finālā.